Re, viss ēters ir te! Lai gan ierobežojumi liek šos Ziemassvētkus pavadīt citādāk nekā ierasts, prieks nav atcelts. Vēl līdz zvaigznes dienai negaidīti un dažādās vietās Ventspils ielās var satikt grupu ar Ziemassvētku vecīšiem. Tie parādās pēkšņi pa pilsētu pārvietojoties ar velosipēdiem, un tas ir veids, kā kāda draugu grupa mēģina iepriecināt ikvienu. Un turpina kolēģi no Kurzemes televīzijas. Pandēmijas sarežģītajā laikā Ventspilī sarosījās uzņēmēji. Pilsētas ielās brauc Ziemassvētku vilcieniņš, un negaidīt ik pa laikam Ventspilniekus pārsteidz ar divriteņiem braucošu Ziemassvētku vecīšu. Neviens vien Ventspilnieks svētku laikā kautrīgi notrauc pasarē. Reakcijas uz vecīšu ekskursijām pa pilsētu ir tik sirsnīgas, ka Kurzemes televīzija devās noskaidrot, kas slēpjas aiz baltajām bārdām. Iepatīkās mums, iepatīkās ventiņiem, ielikām Facebookā bildes, soctīklos bija sprādziens mūsu bildēm ar video ar visu. Nu, tad mēs sapratām, ka tā ir jāturpina. Kāda draugu grupa sevī Ziemassvētku vecīšu aicinājumu jūt jau 5. Gadu. Sākotnēji tā bija skora dalībnieku mirkļa ideja, vēlāk apaugusi ar citiem draugiem un paziņām, savlaicīgi pirkti tērpi, gatavota gardumu bērniem. Ja pagājušajā gadā Ziemassvētku vecīšu grupa vizinājas pa Ventspils svētku vilcieniņā, šogad nācās ņemt vērā valsts noteiktos ierobežojumus. Sacapam piparkūkus, dāvājam bērniem, bērnu skaita pantiņas attālināt. Protams, dažreiz ir tā, ka kāds bērni nē, bet pieaugušie skrien klāt, vecīti, es gribu tevi apkamt, 2 metru distance. Dienā ar velosipēdiem vidēji tiek nobraukti 20 līdz 25 kilometri. Ceļā sastaptajiem bērniem tiek dāvināts konfekts, kāds skaita dzejolīti, kāds fotografējas. Ļoti tic, tāpēc ja mēs skrējam šurpu. Manā laikā tas būtu kaut kas neiespējams. Tas ir arī tas atgrieziniskā saite, arī mēs saņemam līdz ar to. Mēs arī, es piemēram personīgi nākamajā dienā pilnīgi eju un smaidu. Vēl pirms gada šajos tērpos būtu seniori aprūpas namos, bet pandēmijas laikā pieklāvēts bērniem pie logiem, smaidīts un attālināti māca. Katrs paņemam kādas ķampas līdz vien kā bērniem. Nu, pienāks, ko noglaudies galviņu, raicis, teica, nu, taču kādu konfektu vajag. Un piparkūks ir līdz, jo Jolanta pati cep, šausmīgi garšīgs. Un tad, tā, vasas prieciņš arī prieks. Ir bijis tad, kad brauc mašīna, diezgan biezas bembes, pabrauc mums garām, es krustojumu apstājās un izlēc ārā kāds 30-gadīgs džeks. Un, vecīši, var nofilmēties. Uz Ziemassvētku vecīšu grupu, kas izbrauc savā brīvajā laikā, reaģē visu vecumu pilsētnieki. Mājas signalizē svilpi un fotografē. Ziemassvētku vecīši nepārstāv ne biedrību, ne organizāciju. Tie nav apmaksāti un nav profesionāli aktieri. Tie ir cilvēki, kas jau daudz gadu sevī jūt Ziemassvētku vecīšu aicinājumu. Gonta Pūrniec, Kristaps Andersons, Kurzemes televīzija.